mēs šodien filmējam Saules dziesmas Pīters Pens jauno video klipu. Tātad, reka pats Saule pie stūras. Čau. Blaks Kurts. Kā galvenais režisors, protams. Spielbergs. Mēs dodamies uz nākamo vietu. Kas nākamā vieta, mums uz nākamā vieta ir kafija. Kur mēs dzersim kafiju. Un pēc tam mēs dosimies un arī sāksim strādāt. To jūs redzēsiet. Ja dzirdi rajons brauc, ej no ceļa nos. Ja dzirdi sekta nāk, līkumos tu driftē. Saule, klausies, kas notiek, kur mēs tik esam? Mēs esam pie Arēnas Rīga, kur filmēsim nākamo kadru klipam. Esam ieradušies sektas mašīnu, ieradies Elvijs ir. Vispārie režisori Raivo Freimans un Kurts Fridriksons arī ir uz vietas. Un es arī gatavs startam. Cilvēks saka, trakiem pieder pasaulu re. Taču romam nav nekāda sakara to, kā spīdu te. Redz tinti zem vādas lieku te un ja man prasi to, kā leģendu par mani lasi. Jā, vēl joprojām driftējam pa trasi, vēl joprojām mums to autos, kam basi. Ja nezinu, kur ir robežs ceļa, policijai prasi. Mums pašiem ir savs sātans, pašiem ir savs dievs. Ar eku saule, kur tad tur tad rita, vairs jau neupazūt zeltans BMW. Kas es neesmu, es varu kļūt, tāpat kā Pīters Pens, es varu būt. Noticēt un no zemes pacelties. Kāda pašsajūta? O, baigi labā. Sēdekļi labi, jā, man izlidoja sara. Pat negribētu pamēģināt kādreiz tādu mašīnu pabraukt? Protams, ka gribētu. Jā, brauc ar prop. Brauc uz turiem, brauc. Rudī, nu kā? Baigi labi. Baigi labi, jā. Visam būs iekšā, es to kameru arī biju ieslēgts. Tā kā tur arī būtu. Varēju salikt kopā visu. Nu, ir baigi augsts, tā kā tas augstums nav tev izbiedējis. Nē, nav. Es vienmēr esmu bijis karstsinīgs un tāds arī palikšu arī šodien. Saki, kur ir meitenes? Jā, kāpēc nav viens meitenes? Meitenes ir kaut kur ļoti tālu. Šajā dziesmā neiet. Ņirieķā dzienšanā, tev vajadz arī nebūt dzienšanā. Jā, kur tālāk? Tālāk uz priekšu. Prom no šeienes, kamēr nav ieradies neviens, kas varētu kaut ko mums aizrādīt par šitiem izgājieniem. Kāpēc priekšā. Savu kilometru līdz augšai, kur arī filmēsim nākošos vizžetu. Salsu. Jā. Viss, kas es neesmu, es varu kļūt. Tāpat kā Pīters Pens, es varu būt. Noticēt un no zemes pacelties. Piepildīties. Viss, kas es neesmu, es varu kļūt. Vot, visi iecerēto vēl neesam nofilmējuši, bet ir palikusi vēl pēdējā aina Batman, kur es laidīšos no Domina jumta lejā tev stāvjot ieplastiem spārniem. Ap kuru laiku mēs varētu tā kā redzēt? Klips varētu būt gatavs un visiem redzams novembra vidū. Tā kā, gaidam visi. Noticēt un no zemes pacelties. Piepildīties.